Re, viss ēters ir te! Rīgas pašvaldības policija, negaidot valdības lēmumus, jau no 6. Oktobra pastiprināti kontrolē epidemioloģiskās drošības prasību ievērošanu Rīgā. Policija uzrauga masku valkāšanu, pulcēšanās un citu ierobežojumu ievērošanu visos publiskajos objektos, tirdzniecības, izklaides vietās un sabiedriskajā transportā. Kā Latvijas televīzijai norādīja Rīgas pašvaldības policijas priekšnieks Juris Lūkas, policija galvenokārt strādā preventīvi. Protams, kad ir jāsaprot, ka katrā no šiem manas pieminētajiem objektiem policijas darbinieki nenovietos, policijas darbinieks nevarēs atrasties. Un pilnīgi loģiski tas, ka nu, mūsu uzdevums ir pirmām kārtām arī strādāt preventīvi, tātad informēt iedzīvotājus par šo noteikumu ievērošanas nepieciešamības. Un, protams, atsevišķos gadījumos arī piemērot administratīvo pārkāpumu ietekmēšanas līdzekļus. Par COVID-19 ierobežojumu neievērošanu likumā paredzēti sodi. Piemēram, saskaņā ar COVID-19 infekcijas izplatības pārvaldības likumu par sejas masku nelietošanu tur, kur tas ir nepieciešams, piemēro brīdinājumu vai naudas sodu līdz 50 eiro.